Re, viss ēters ir te! Romāns Mājoklis Terēzes dienas grāmata ir dzejnieces Annas Auziņas debija prozā un vēsta par kādas meitenes bērnību un jaunību, kas paiet pagājušā gadsimta 80. un 90. gados. Tas ir tāds pieaugšanas stāsts. No sākuma Terēze domā, ka viņa rakstīs par seksu, bet tad tur nāk klāt aizvien citas tēmas un beigās sanāk, ka grāmata ir par ko vairāk. Mammai bija pazudušas manas zeķubikses. Bērnu zeķubikses tolaik nevarēja tik brīvi nopirkt, tāpēc katrs pāris bija svarīgs. Saistībā ar zeķubikšu pazušanu mamma turēja aizdomās mani. Viņa ilgi mani tincināja un nelika mierā, solīja, ka nesodīs. Man nebija ne jausmas, kur palikušas stulbās brūnās kokvilnas zeķubikses, taču bija grūti izturēt tirdīšanu, tāpēc beigās pateicu mammai, ka esmu tajās izgriezusi lielus caurumus uz ceļgaliem un pēc tam izmetos atkritumus vainī. Romānā autori pievērš uzmanību sievietes seksuālajai attīstībai, kā arī paplašina tās jēdzienu, cieši savijot to ar rūpēm par citiem. Tad, kad mēs ieguvām neatkarību, tad bija diezgan brīva attieksme. Bet, protams, ka stereotipi cilvēkos bija vienalga. Bet, jā, apmēram no 2005. Gada es teiktu, ka tāda liekulīgs puritānisms sabiedrībā ir pieaudzis. Pa pludmāli skrēja vīrietis kailu muguru, kas visu bija apaugusi spalvām. Spalvas bija pabiezas melnas un katra kādus 3 cm gara. Un mani šī spalvainā mugura tā uzbudināja. Pilnīgi jūtu, kā libido izlien no kājstarpes un aug tālāk pa visu ķermeni. Annas Auziņas jaunākā romāna epizodēs ieklausījās arī Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.